Jauniešu garantija projekta ietvaros ogres tehnikumā jau tagad steigā sāksies ziemas uzņemšana profesionālās izglītības programmās pūdarbi ar kvalifikāciju koka un stiklokto būkonstrukciju montētājs, kuru īstenošanu jau sākam 2016. Gada 11. Janvārī. Šīs jaunās profesijas var apgūt jaunieši pusotru gadu laikā, ja, protams, esat vecumā no 17 līdz 29 gadiem. Sīkāku informāciju jūs varat lasīt mūsu mājaslapā www.ovt.lv. Par šo programmu būkonstrukciju montētājs, konkrēti koka būkonstrukciju un stikloto konstrukciju montētājs. Gribētu pateikt četras lietas. Pirmkārt, par mācībām. Jūs mācāties pusotru gadu, no šiem pusotram gadam, jūs pusgadu esat konkrēti jau praksē, uzņēmumā un mācāties teoriju gadu, tikai gadu. Šajā laikā jums tiek nodrošināta iespēja dzīvot dienestu viesnīcā par brīvu. Tāpat jums maksā stipendiju, nu, apmēram 100 eiro. Plus vēl ko jūs iegūstat? Jūs iegūstat kravu, celšanas un pārvietošanas apliecības, ja, kuras jūs dabūjat pa brīvu. Teiksim, ja man būtu jāiegūst šāda apliecība, man būtu jāmaksā gandrīz visu savu mēnešu algu. Tātad tas jums viss ir par brīvu. Pēc tehnikuma beigšanas jums ir nodrošināts stabils uzņēmums, kur jūs saņemsiet normālu algu, tiešām labu algu. Un, ja jūs esat bezdarbnieki un jūs tagad stāvat darba biržā rindā, tad pēc šīs profesijas iegūšanas jums būs otrādi, pēc jums rindā stāvēs biznesmeņi. Ļoti pieprasīt profesiju tiem, kas domā braukt strādāt uz ārzemēm. Tad šie lielie uzņēmumi, kas pieprasa šo profesiju, viņiem Latvijā ir tikai neliela daļa biznesa. Ja? Lielākā daļa biznesa ir ārzemēs. Tātad Norvēģija, Zviedrija, Vācija, Austrija un tā tālāk. Jūs pastrādājat mēnesi objektu ārzemēs, atgriežaties Latvijā. Tātad jums nav tā, ka jūs projām no ģimenes esat gadu, divus un vairāk. Tā kā laipni aicināt uz ogres tehnikumu apgūt šo vajadzīgo profesiju.